Re! Viss ēters ir te! Dizainera Valtera Kirštaina paudzi var devēt par 90. Gadu vidus hrestomātisko paudzi. Mācījušies Latvijas Mākslas akadēmijā rūpniecisko dizainu, laikiem mainoties, šie dizaineri bija spiesti doties brīvās mākslas laukā, jo rūpnīcas vienkārši likvidēja. Izstāžu zāles viņi pēc tam demonstrēja art dizainu jeb mākslas dizaina objektus. Un nu galerijā istaba tapusi Valtera Kirštaina personāla izstāde Metropolis 22 55 44. Un darbus skatījās Ilze Stranga. Laiks ir jūsu sabiedrotājs. Laiks nevienam nav sabiedrotājs. Nē. Dzīves laika skrējienu uzrāda dizainera Valtera Kirštaina pulksteņi. Un viņa glezniecības darbi personāla izstādē Metropolis 22 55 44. Pulksteņi ir viņa stihi kopš studiju gadiem, laika zīme un mākslinieka urbānais stils. Galā tas jau arī kaut kāds vērķis, tehnikas, vēstures, un tas jau arī izpūtējis. Nu, galā dzelži jau tie vien ir, un tie pilsētas motīvi, tie abstraktie, viņi jau arī tad industriāli tad pelēkie. Un tur kaut kas ir no portreta, man liekas, tas tāds kubismu stilā. Viņš sanāca, jā, kaut kādā veidā, jā. Gleznās nepārprotami nolasāma mākslinieka dizaineru profesionālā izcelsme. Tie ir lakoniski ar krāsu kontrastiem, nekā liek. Asketisms kā dizainā. Savā veidā šie darbi atgriežas 100 gadu senā klasiskā modernisma sākotnē. Es to redzu Valtera gleznās šo te sasaista tiem tālajiem laikiem tieši ar kreiso modernismu. Ja? Mākslā jānāk tautā un mākslā ir jābūt konstruktīvai. Un lai arī šeit Valters ir to paudis pilnīgi abstraktā formā, bet mēs to viņa dizainera būtību ļoti skaidri redzam. Nu, dažās gleznās pat ļoti tieši ienāk kaut kādi tehniski motīvi. Nu, gleznot tāds filozofisks stāvoklis ir šitos. Tā dizainiski viņi ir jau, nu, tādā ziņā es no dizaina neesprojām, ka tur tā kaut kādas formas tiek nolasītas un kaut kādas tehnikas vēsture ir manāma un instrumenti ir kaut kur, nu, ar ko strādā. Nu, tad, kas acis priekšā, to mālē. Tu ieraugi tad alumīnītu gabalu, to mutes mazgājumā, nu, kā tu var neuztaisīt kaut kādu tādu ārprāt. Nu, tad jātais. Valtera Kirštaina darbos ir paradoksāli kontrasti. Pat izstādes nosaukums ir šifrs – Metropolis 22 55 44. Pirmais ir šis gads, otrais – 55. Tik ir viņam gadu. Ir arī 44, saistība ar Rīgas centru. Mākslinieka personīgais stils izkopts līdz niansēm. Galvenais, lai melns kaut kas, un tad pārējais jau vairs neinteresē. Pārējais jau fonā. Melnais ir, jā, es vienreiz vienam kolēģim ir aizrādīju, kad no sākuma, ka es vēl negleznoju, es jau dizainers. Teicu, nu, melnais tas ir drosmīgi. Izstāde Metropolis 22 55 44 līdz 18. Februārim skatām galerijā Istaba. Ilze Strenga, Ivo Veis, Latvijas televīzija.